Tu man te tā neko pēcami. Te nerada to, ka tu mestu. Tik šitie lielie metēji, kad kas neko ko, kā nemet. Nē, tu čau esi daun, es. Kādā sakarā no jāsu? Agas man jāspēlē. Kaut kāds tās sūda rūs, čau, es neredzu naudu. Tu, ka tu maisi naudu par to. Ar nākuļi tev dzīvot? Ej, tā esi pašnāvība, daun. Nu, kad ietskaitīsi, tad arī spēlēsim. Ātrāks, nē. Jo šķidās, es vairāk ieskaitīšu, es viņus... Šis... Tepieņem. Tāds ofers. Ja tu vēl esi spēlēt, tad tev jāmet tagad. Es bēdzis būt bomž. Pie mani. Jūs atceries jautrību no manis, bet... Kā mēs naudus, tā uzreiz jautrību nav vajadzīgi, ja? Ja? Tev jebkurš vēl pateiks, vēlēs jautrību met naudu. Kāpēc jūs darat visu reiz tā reiz jūs banotu? Na hujam? Kāds mēķi jūs atnākat pie mani? Vienkārši... Ansubojiet un viss, es būšu priecīgāks. A kādu šo mēķi jūs nākat pie mani? Patēlot daudzis pa dzīvi? Vai kādu mēķi jūs nākat? Nu, tu sevi ieskaits bērnu auditorijā, dauni. Tāpēc, ka jūs esat dauni un lieli nabagi. Konkurs būs tāds, kad jūs viņus paši sponsorēsat. Man nav jums nekas jāsponsorē. Ir naudas mērtēšana, ir konkurs, viss. Ir kaut kāda atdeva no jums, ir atdeva no manī. Kā ģēga man taisīsit jums konkurs? Jūs man mērtējat naudu? Nē, jūs man neko nedara. Jūs gai mākat atnākt pie manīm un būt dauņi. Dauņi ar milušām mātēm. Nu, kad atdosi savus 50 eiro, tad ieteikšu. Es apsveicu, ka tu sevi tā sauc. Tomiņu. Tomas, nu jā, tu esi pamuļķis beigt māti. Izrāv, man esat bomžu auditoriju. Nu, ja tu maksā, jā, būs supernaudas trips. Ja tu nomet līdz 50 eiro, būs supernaudas trips. Viss atskalīgs no teviņa dauna. Nav gan daudz. Jūs esat, jūs mani skatāties vidēji 50 cilvēki. Jūs varat nomest 50 eiro. Pārēj, ar tu vēlēji supernovas streamu, lai es skatos ar supernovu. Kāpēc tu nevari... Nu jā, pa tevīm ir kā ņirdza. Pa tevīm, pa tavu beigto māti, pa tavu beigto tēvu, pa tavu māsu brāli, pa taviem nākotnes bērniem arī ieņirdza. Za to, ka viņi būs dauņi, ni kā tu. Nu... Nē, zini, tu man esi parādāt šo. Tu teici, ja es uzdarēšu Fortnite maču, tu man metīsi naudu. Nu, es jau joprojām gaidu to.
Un tad jūs varat nesagaidīt to kontentu, ko jūs vēlaties redzēt. Padomā, jūs mestu, jūs būtu tas kontents, ko jūs vēlaties. Tad tāpēc tu man nevari tā nomest reiz un viss. Padomā, tu nomest, es atkasos no tevi, viss. Uz ko? Uz tavu banu? Uz ko prognožu konkursu? Uz tavu banu? Es tev varu uzreiziesat baniņu. Vau, man ir tāda lieta kā darbs šarolī. Kad tu man sāks mest tā, lai es aizēju no savu darbu, bet tad arī būs streamīmi, tad, kad tu vēlēsies. Kāpēc tu man nevari mest, tu, piemēram, 1000 mensīs? Es padomā, man būtu tas kontents, ko tu vēlēsi, un būtu streamī, tā kā tu vajadzētu, tā kā tu gribētu. Kāpēc jūs mākat tikai kuņu rakstīt pie manīm, nemākat tur nomest? Kāpēc tādu jautājumu man nevarī? Pie manas arī līja, tā kā, tekstu uzrakstīt, oj, davai, Juli, es tev nometīšu. Kāpēc tu pie manas tā nevar uzrakstīt? Apareizi, jo tu bombs esi. Jūs esi bombs autori un tāda vienmēr arī paruksi. Kāpēc? Es nevar nomest naudu un dabūt om tevi. Kāpēc jūs domājat, ka tas būs pēc maksas? Tie pa naudu? Es neiešu jums dot bezmaksas kontentu, lai jūs ņemtu un tiktu, kā viņu liktu. Tie raiki garam čau. Vēlēs kontentu, maksā par kontentu, visu. Kāpēc tik sarežģīti ir nomest naudu? Jā, kāpēc jūs varat citus kanālus celt ar naudu? Ir tavu naudu daudz? Es zinu, kad ir. Bez mūdēt. Tāpēc citam tev ir iespēja nomest uzreiz, pie manas nav. Čau! Bija piekdiena, tev dzīvot Anglijā jau nauda tik ieskaitīta, tad tu vari jau nomest to piņu savu un beigt mūdēt, ka tev nav naudas. Čau! Čau arī ceturtdiena bija vakar. Beidz mūdēt tagad, kad tev nav naudas. Beidz mūdēt, Dauni. Tava māte mirst tāpat kā tu, un tavs tēvs arī mirst, Dauni. Kas gīvies, ka tu nomitīsi citam gīviem, tad arī būtu gīvies. Viss atskatīgs no tavu matiņu biedrumu, čo. Kāds gīvēs būs? Arī, ja es uzdektu 2 eiro šotu, es no tā saņemtu labi eiro 50. Un tā nav pelnīšana, čo. Pelnīšana ir tad, ka tu vienā šotā tā vismaz tu 20 eiro dabu. Un tā ir pelnīšana. Kāpēc nevaru nomest 20-nieku? Čau! Bez mūdēt, ka nav daudz. Ka nav tik daudz. Un tad tu ieeji kāda cita streamā, un tad to summu tu nomet citam čokam. Es zinu šitos prikols, jo. Kā maksimāli atbalstu? Es to maksimāli atbalstu, es neredzu.
Čeri, es neredzu savā streamā katru streamu tur 500 eiro šo ziedojumus. Es to neredzu. Kā maksimāli atbalsta? Ar ko? Ar idiotismu atbalsta? Ar ko atbalsta? Es neredzu pēc katra streama 500-700 eiro. Ar ko atbalsta? Kāda peiņa? Kāda peiņa? Čau? Nu, iesu ir ko tagad? Kāda peiņa? Peiņa būtu tāda, pa peiņu varētu runāt tā, kad... Tu man katrā, jūs man katrā streamā man metat vismaz 200-300 eiro, jā, tad ir peiņa. Ja nevis, nevis 1 eiro, čau. A kāpēc nebūs? Ā, tikai tāpēc, kad tev kāds pateica man, tā kā nemest, ja? A kāpēc neesmu pelnījis? Paša lieneta, kuru nevajag, un pēc tam jūs brīnties, kad jūs tiekat nodirsti. Nu, jūs paši vainīgi esat, beidzat rīts, kuru nevajag, tad, un beidzat huņu darīt pie manī, tad nebūs tas. Kāda vemšana? Beidzat dzīvot tajā gadā, viss, tas jau sirdi pagājis. Kāpēc jūs dzīvojat kaut kādā 4 gadus vecā huņā? Kāpēc? Un kāpēc? Es ieradies arī vecu Dono, no varbūt Daunim. Nu, tagad tu man nomtīsi 200 eiro, čau. Tad arī būs 24 stundas streams. Nē, tu neesi nemesi x down. Tad aizēja nolis no 9. stāvu. Vai izklēni braucošam vilcienam pretī, es gribēšu pasīties, cik tu esi sisi nemesi x.